Jā, es gribu pajautāt, vai Broka jau viņa ir pa 50,000 gada strādā kā Latvijas universitātes profesors, vai jūs zināt, kas ir ķīmiskais process hidrolize un pirolize? Jūs nezināt, jā? Nē, es pasakīšu. Tas ir tas pats, kas ir Baltkrievi jau vismaz 15 gadus, un tas ir ķīmiskais process, ar ko var ietaupīt katrais dzīvoklis 500 eiro gada. Un tādu aptuveni naudu, nu, mazāku, ietaupē katrs Baltkrievijas dzīvoklis, kur ir uzstādīts hidrolize un pirolize. Es pasakīšu, kas tas ir, jo, nu, lai baiva brokā ar 135,000 gada. Tas nav īsti jautājums. Tas nav. Es pajautāju viņa nezinā, es atbildēju viņas vietā. Tā var. Nu, jūs viņai palīdzējāt tādā veidā. Nu, lai viņa zina vismaz. Tā. Tas ir, kad, un, piemēram, saskaņieši noslēdza korumpēto līgumu uz 20 gadiem, lai izvies atkritumus pa milzīgu naudu. Bet reāli Baltkrievijā atkritumus izved bez maksas, jo katrs atkritumus, izņemot celtniecības atkritumus, var sadedzināt speciālas krāsnas ar hidrolizes un pirolizes metodi. Un par to daudzi no šeit cilvēkiem zina, varbūt kā arī vaiva, bet vienkārši viņi to noklusē. Tāpēc, ka tur, kur ir kaut kas bez maksas, nevar nozēt. Paldies! Es izklausās pēc toksiem laukiem, man liekas, citādāk. Jā, Bandekums, kam jūs gribat kaut ko pavaicāt?